sauc Juris Romaņenko, pārstāv Rīgas domu pārvaldnieku. Pastāstīšu jums par daudz dzīvokļu māju atjaunošanas iespējām, par to, tātad, cik daudz pārvaldīšanā mums ir māju, cik viņas ir vecas, kāds ir kalpošanas laiks, kādi tad ir pieejamie finansējuma avoti šo māju atjaunošanai, un došu arī iespēju jums uzdot jautājumus. Tātad mūsu, mēs mājas pārvaldām, tātad sadalot viņas tātad septiņās tātad, nu, teritorijās, mums ir septiņi iecirkņi, un apskatot šo attēlu varam secināt, ka lielākā daļa no mūsu pārvaldīšanā esošajām mājām būvētas laikā no 1901. Līdz 1950. Un attiecīgi no 1951. Līdz 1980. Gadam. Katras, kam tas būs interesanti, papētīs sīkāk, kurā iecirknī kādas mājas ir jaunākas vai vecākas. Šis attēls liecina par to, ka mūsu pārvaldīšanā ir ļoti maz mājas, kas ir būvētas pēc 1991. Gada. Un nākamais attēls, kas ir tabula no ministru kabineta noteikumiem numuru 907. Un tātad šajā tabulā mēs varam redzēt, kāds tad ir kalpošanas laiks dažāda tipa ēkām. Gan koka ēkām, gan mūra ēkām, gan paneļu ēkām. Tātad gan runa ir par pamatiem, par sienām, par pārsegumiem. Un tātad apskatot šo attēlu, secināms, ka šis kalpošanas laiks dažāda tipa ēkām ir no 50 līdz 150 gadiem. Un nākamajā attēlā mēs varam redzēt, ka dažu sēriju mājām šis kalpošanas laiks ir ļoti strauji pietuvojies. Nu tātad kalpošanas gala termiņš, varētu teikt. Bet es gribētu vērst uzmanību un teikt, ka tas noteikti nenozīmē, ka šo māju eksploatācija tagad ir jāpārtrauc un ka mums nav variantu, ko darīt. Tā gluži nav, šīs mājas būtu jāapseko un jāpieņem lēmums, ko ar tām darīt tālāk. Protams, būs gadījumi, kad nebūs ekonomiski pamatoti veikt mājas kompleksu atjaunošanu, bet vairumā gadījumu šī kompleksa mājas atjaunošana būs iespējama un būs ekonomiski pamatojama. Vēl jau vairāk, ka šodien mēs zinām, ir pieejama Eiropas reģionālās attīstības fonda programma, ko administrē Altum, un kur mēs varam piesaistīt mājas atjaunošanai līdzekļus līdz pat 50% apmērā. Runājot par pieejamiem finansējuma avotiem, tātad, kā jau jūs dzirdējāt, Ingus prezentācijas no Eiropas reģionālās attīstības fonda māju atjaunošana ir pieejama 166,5 miljonu eiro, bet mēs vēlamies vērst uzmanību, ka ir arī citi finansējuma avoti, kādā veidā mēs tātad varam veikt šo māju atjaunošanu. Īpaši tātad, kā jau šeit tika uzsvērts, ka Rīgas pašvaldība piešķir atbalstu energoauditu sagatavošanai, līdz pat 80% apmērā, ko administrē Rīgas enerģētikas aģentūra. Mūsu klienti var pieteikties šim atbalstam tieši tāpat kā jebkura cita daudzdzīvokļu māja Rīgā. Mūsu klientiem tā kārtība ir sekojoša, tātad daudzdzīvokļu māja pieņem lēmumu pasūtīt šo energoauditu pārskatu, šo lēmumu kopā ar inventarizācijas lietu un citiem nepieciešamiem dokumentiem mēs iesniedzam Rīgas enerģētikas aģentūrā. Un Rīgas enerģētikas aģentūra atbilstoši apkopojot šīs mājas, nu, tādās porcijās varētu teikt, apkopojot lielāku skaitu māju, izsludina iepirkumu un saņem piedāvājumus no dažādiem energoauditoriem šo te energoauditu sagatavošanu. Kā jau galvenokums minēja, tad energoauditu var veikt gan ziemā, gan vasarā. Ja viņu veic ziemā, tad ir iespēja atzīmēt arī termogrāfiju. Bet pat, ja šis energoaudits ir veicis vasarā, tā mājā, kur tas nepieciešams, vai kur klienti izrāda tādu interesi,
Rīgas namu pārvaldnieks piedāvā arī veikt šo energoauditu, piedodiet termoauditu vai sagatavot termogrāfijas, jo mūsu rīcībā ir arī vairākas termokameras uzņēmumā, ar kuru palīdzību mēs šo termogrāfiju varam sagatavot. Vēl viena programma, kas tātad ļauj mums piesaistīt līdzekļus māju atjaunošanai, ir Rīgas domes finansējums kultūras pieminieku saglabāšanai, kas 2017. Gadā ir ieplānots 600 tūkstoši eiro apmērā. Līdz šim ir bijuši divi projektu konkursi šajā programmā, un turpmākajos slaidos es arī parādīšu informāciju par šīs programmas nosacījumiem, cik lielas summas var saņemt, un tātad pastāstīšu, kas jau ir renovēt šīs programmas ietvaros mūsu klientiem. Nākamais, kas droši vien Rīgā nav nekas jauns un ko dzīvo klīpašnieki, jo daudz gadus izmanto un veido tie ir uzkrājumi. Mūsu klienti veido uzkrājumus aptuveni 16 miljonus eiro gadā. Pa šiem līdzekļiem tiek veikta gan bērniņu, gan pagraba pārsegumu siltināšanu, cauruļvadu nomaiņa, cauruļvadu siltināšana, logu un durvju nomaiņa un citi darbi, kas nepieciešami katrā konkrētajā gadījumā. Līdz ar to šis līdzekļu apjoms, kas tādā veidā tiek uzkrāts un kādu ik gadu tiek organizēta remontdarbi, ir diezgan liels. Esam aprēķinājuši, ka iepriekšējos 5 gados kopumā pārvaldnieks ir organizējis remontdarbus gandrīz 50 miljonu eiro apmērā. Tāpēc mājas ir tiešām dažādas. Vienas sērijas mājas var ļoti atšķirties. Vienā jau kaut kāda darba ir izdarīta, citā varbūt vēl nav izdarīta. Un, protams, ka atšķirsies šie te divu šķietami līdzīgu māju siltumenerģijas patēriņu un atšķirsies arī atbalsta apjoms, ko varēs piesaistīt, piemēram, pirmajā gadījumā minētajā tātad autuma programmā aptiecināmās izmaksas. Mēs saviem klientiem piedāvājam arī finansēšanu nepietiekamu uzkrājumu gadījumā. Ik gadu ieguldām vidēji 250 tūkstošus eiro šim mērķim. Finansēšanas nosacījumi tātad ir pieejami mūsu klientiem. Tie, kurus tas interesē, ja kāds gadījumā nav dzirdējies, tad to mēs varam izklāstīt un analizēt katru māju individuāli, vai mēs varam šo atbalstu piešķirt. Tāpat mēs esam ieviesuši arī maksas pakalpojumu kāpņu telpas remonts, kur nu jau esam ieguldījuši 66 tūkstošus eiro šo te atsevišķu tātad kāpņu telpu remontu. Kāpēc šāds pakalpojums tika ieviests? Pirmām kārtām tāpēc, ka daudz māju dzīvokļu īpašnieki nevar vienoties par visu kāpņu telpu remontu mājā. Un tad šī jaunā maksas pakalpojuma ietvaros ir iespēja dzīvokļu īpašniekiem pieņemt lēmumu par vienas konkrētas kāpņu telpas remontu, vienojoties, ka arī šīs kāpņu telpas remontu apmaksās šīs konkrētās kāpņu telpas dzīvokļu īpašnieki. Šajā gadījumā apmaksas termiņš ir līdz 36 mēnešiem, un nu, esam aprēķinājuši vidēji vienam dzīvokli, mēneša maksājums ir varbūt no 5 līdz 12 eiro mēnesī no viena dzīvokļa. Līdz ar to mūsu ieskatā tas ir diezgan nu, interesants pakalpojums, un šī pakalpojuma tātad pasūtīšanai dzīvokļu īpašniekiem nav jāizveido uzkrājums, viņš ir pieejams uzreiz, tik līdz tik iesniegta pārvaldniekam atbilstošu dokumentu, atbilstošu tātad kopības lēmumus par šī pakalpojuma izvēli. Kā vēl viena no iespējām ir, protams, aizņēmums kredītiestādē. Mūsu klientiem tas gan nav aktuāli, jo mēs piedāvājam finansēšanu nepietiekamu uzkrājumu gadījumā, bet, cik zinām, tad šo te diezgan aktīvi izmanto citas mājas Rīgā un Latvijā, vēršoties kredītiestādēs, biedrības kooperatīvi, tātad bieži vien finansē jumtu remontus, cauruļvadu nomaiņas. Nu, faktiski tos darbus, kuriem ir neatliekami un kuriem nevar krāt ilgāku laiku, bet kurus vajadzētu darīt
nekavējoties. Un vēl viena no iespējām, kā veikt mājas atjaunošanu, kas īpaši aktualizējusies līdz ar Altuma programmas ieviešanu, tā ir energoservisa pakalpojumu sniedzēja piesaiste, kas būtībā nozīmē to, ka privāts komersants var veikt ieguldījumus daudz dzīvokļu mājā, protams, slēdzot atbilstošu līgumu, vienojoties ar dzīvokļu īpašniekiem un pārvaldniem, un visi ieguldījumi, tātad, kas tiek ieguldīti šādā veidā privātā komersanta līdzekļa, viņam būtībā tiek atmaksāt esošās ekonomikas ietvaros, ko ir iespējams ietaupīt, tātad samazinot siltumenerģijas izmaksas. Man ir jautājums tieši. Jā. Tur, kur jums bija tas finansēšana nepietiekam uzkrājumu gadījumā, kādi ir jūsu procenti? Līdz 7. Līdz 7? Jā. Tu nozīmē līdz? Precīzi nepateikšu, bet aptuveni 7%. Nes cik bankā ir? Nu, to jūs varēsiet pajautāt nākamā runātā. Mūsu mājas lapā ir izveidota sadaļa par māju atjaunošanu, kur var redzēt gan mūsu iepriekš realizēto projektu pieredzi, gan tātad izpētīt, kāda ir mājas atjaunošanas procesa soļi. Ļoti laba prezentācija, skatos Altumam ir jauna un papildināta un patrādīja Indus, kur ļoti precīzi un detalizēti aprakstīti šie procesa soļi no lēmuma pieņemšanas par tehniskās dokumentācijas pasūtīšanu līdz būvniecības procesa īstenošanai. Mūsu mājas lapā ir kaut kas līdzīgs, šie siltināšanas procesa soļi ir izklāstīti, manuprāt, diezgan detalizēti un saprotami, bet, protams, ja ir jautājumi klientiem, tad viņi var vērsties, mēs sniedzam arī individuālas konsultācijas un esam gatavi atbildēt un palīdzēt uz klientu jautājumiem. Viens no pirmajiem soļiem ir tehniskās dokumentācijas pasūtīšana, un lai dzīvokļu īpašniekiem palīdzētu pasūtīt šo tehnisko dokumentāciju, atvieglotu šo te tieši darbu, šī līguma slēgšanas procesu, projektēšanas uzdevuma sagatavošanas procesu. Kopā ar Altu mēs esam veltījuši laiku projektēšanas tipveida uzdevuma sagatavošanai. Tas ir pieejams Altu mājas lapā. Tas noteikti tiks papildināts un uzlabots, jo nu, mēs redzām arī ar Altu kalkulātoru, ka jau ir versija 1.7, droši vien tāpat arī šim projektēšanas uzdevumam šīs te versijas attīstīsies, uzlabosies un tiks papildināts. Līdz ar to, ja klientiem vai projektētājiem vai jebkurai šajā procesā iesaistītīja pusē ir priekšlikumi, ko mēs varam uzlabot, lai šo projektēšanas uzdevumu padarītu pēc iespējas saprotamāku. Un tātad, lai to pilnveidotu, tad būsim priecīgi saņemt arī jūsu priekšlikumus. Mūsu mājas lapā ir informācija arī par kopības lēmumu pieņemšanu. Tātad, kā pieņemam kopības lēmumu. Mājas lapā ir izvietoti arī kopības lēmumu tātad paraugi. Un, ja klientiem rodas jautājumi, vai ir nepieciešamība pielāgot šo kopības lēmumu konkrētai situācijai, pieņemt vēl kaut kādus citus papildus lēmumus, tad, protams, ka šo atbalstu mēs arī piedāvājam. Un bieži vien pieņemot lēmumus par māju atjaunošanu, piemēram, aptaujas veidā, tad klienti vēlās ievēlēt pilnvaroto personu, piemēram, mājā, ja tāda līdz šim nav bijusi, vai pieņemt lēmumus par citiem māju aktuāliem jautājumiem. Tādā gadījumā šo mēs arī palīdzam īstenot. Runājot par mūsu īstenotajiem projektiem, tad īpaši gribās paslavēt mājas Bauskas ielā 51 un Finiera ielā 15, kas jau ir atmaksājušas vairāk nekā pusi no ņemtā aizņēmuma pamatsummas. Un runājot precīzi, māja Bauskas ielā, piemēram, ir nomaksājusi 60% no ņemtā aizņēmuma pamatsummas.
mēs tā runājoties ar klientiem, vēršam uzmanību, nu, kamēr jūs šaubāties vai domājat, vai nezināt, vai šo soli spērt, tikmēr citas mājas jau ir nomaksājušas vairāk nekā 60%. Latvijā ir mājas tās, kas renovētas agrāk, teiksim, pirmās mājas programmā tās ir nomaksājušas vēl vairāk, cik mums zināms, līdz ar to šī ir nopietna viela pārdomām tiem, kas varbūt vēl šaubās. Šodien izteik divām mājām, izteik visi būs nomaksājuši 10 gados. 100%. Pirmām divām te bija lijā programmā. Kuras tās ir Rīgā? Vai kur jā, Februar 4 un Kurzemes 4. Nu redziet, jā. Mēs nebijām pirmie, kas realizēja šos projektus, bet tie, kas realizēja agrāk, tad rekur varam dzirdēt jau labus rezultātus un dzirdēt, ka kredīts ir nomaksāts pilnībā. Skatos, kas pārstāvis smaidina, droši vien ir informēts arī par šādām situācijām. Mēs esam īstenojuši līdz šim vairākus tātad māju atjaunošanas projektus. Šajā attēlā varam redzēt, kādas tad ir bijušas šo projektu kopējās izmaksas, rēķinot uz dzīvokļu īpašumu platību. Kāpēc uz dzīvokļu īpašumu platību rēķināt? Tāpēc, ka klientiem vieglāk uztvert, apskatīt šīs te izmaksas uz kvadrātmetru un sareizināt ar savu dzīvokļu īpašumu platību un tātad aprēķināt, cik tad būs viņa, nu tā teikt, kopējā kredīta daļa, no viņa dzīvokļa kredīta daļa no kopējā, no kopējās aizņēmuma summas. Un redzam, ka tātad Bauskas ielā, kur tika veikta tikai faktiski ārējo norobežoto konstrukciju siltināšanas darbu, protams, šīs izmaksas ir bijušas krietni zemākas nekā pārējās, adresēs. Varam redzēt, ka tajās adresēs, kur nomainīta cauruļvadi, veikta cauruļvadu siltināšana, veikta, teiksim, loģiju iestiklošana un tam līdzīgi papildus darbi, kas nav tikai ārējās norobežojušās konstrukcijas, teiksim, tikai ārsienas, jumts un pagraba pārsegums. Nu, tad šajā gadījumā varam secināt, ka šīs izmaksas vai nu gandrīz ir sasniegušas 150 eiro vai pat ir pārsniegušas 150 eiro par kvadrātu. Šobrīd plānojot šos māju atjaunošanas projektus, orientējamies uz to, ka nu, vajadzētu tātad, aizpildot altuma kalkulātoru, vajadzētu būt, ka māja spēj uzņemties šīs attiecināmās izmaksas, kas ir 150 eiro par kvadrātu. Pie nosacījuma, ka māja nav konstruktīva problēma, ka nav jāpastiprina pamati, ka nav brūkoši balkoni, piemēram, un tam līdzīgas lietas. Tikko redzam, ka ir šie papildus neparedzētie darbi, protams, ka dzīvo īpašniekus informēja, ka visiem darbiem attiecināmo izmaksu nepietiks, un būs jāuzņemās kaut kādas virssaistības, ja gribēs sakārtot nu, visas šīs lietas. Un runājot par aizdevumu termiņiem, pārsvarā aizdevumi tiek ņemti uz 10 gadiem, vienā gadījumā ņemts aizdevums uz 15 gadiem, pārējiem uz 10 gadiem. Un patiesībā šis te aizdevuma termiņš ir mehānisms, kā dzīvokļu īpašniekiem ļaut nemaksāt vairāk par viņu īpašumu uzturēšanu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ja tātad, mēs aprēķinām visus iegūmus no projekta realizācijas, visus ietaupījumus, kas radīsies, un aprēķinām pretī visus maksājumus, kas saistās ar tātad šī te īpašuma lietošana pēc mājas renovācijas, un redzam, ka šie maksājumi pieauga, nu, piemēram, pa 10, 12, 15%. Tad, ko mēs varam izdarīt? Aizņemties nevis uz 10 gadiem, bet aizņemties uz 11, 12, 13 vai 15 gadiem. Tātad nedaudz pavilku šo te termiņu garāk, līdz ar to bankas mēneša maksājums nedaudz samazināsies, un tādā veidā mēs nebūsim radījuši dzīvokļu īpašniekiem papildus slogu. Tās izmaksas tiek sarēķināts uz visu māju, un pēc tam tas ir tiek izrēķināts uz dzīvokļu kvadrātmetru. Jā. Un esam uzmanīgi, tajos darbos vēl noteikti būs logu nomaiņas izmaksas, siltķermeņu nomaiņas izmaksas. Tad šīs izmaksas attiecīgi
kā dzīvokļu īpašnieku kopība lems, tā arī attiecinās. Ja neko nelems, tad attiecinās kopā uz visiem dzīvokļiem. Ja lems, ka logu izmaksas ir attiecināmas uz konkrētā dzīvokļu īpašnieku, uz konkrēto dzīvokļu īpašumu, tad šīs te logu izmaksas attiecinās uz konkrēto logu īpašumu. Nu, 100 tūkstoši mīnus šī dzīvokļa logi 1000 eiro, tātad 99 attiecina uz visiem vienādi, un to 1000 attiecina uz vienu konkrēto dzīvokli. Tas pats arī ar siltkermeņu nomaiņas izmaksām un tamlīdzīgiem darbiem. Tās ir kopējās izmaksas, tas nebija aizņēmumi. Tātad kopējās. Aizņēmums ir, nu, jautums finansēja līdz 50%, rēķiniet pašu. Mūsu pirmā renovētā māja Kauskas ielā 51. Mājā ir veikta ārsienu siltināšana, logu nomaiņa, bēniņu un pagraba pārsienu siltināšana, apkures cauruļvadu siltināšana pagrabā. Ieejas durvju blīvēšana, cik es atceros. Cokola siltināšana, jā. Kas pandus netika? Kas netika? Pandus. Nu redziet, kā jau minēju šo te darbu. Nu redziet, paredzēt var visu un var pat apzelt, tik tie vēlās. Jautājums, cik tas maksās un cik dzīvokļu īpašnieki ir gatavi uzņemties šīs te saistības, jo tas viss atdurās pret finansējumu. Un tātad šie te... Jūs, protams, varat pārmest, ka kaut kas nav pārdomāts, bet tajā gadījumā ir viszemākās izmaksas un 85 eiro pa kvadrātmetru tiešām ir ļoti zemes izmaksas. Mēs šodienas cenās redzam, ka tikai 70 eiro vajag fasādē. Un, nu, tas droši vien nav korekts apgalvojums, ka kaut kas nav pārdomāts. Viss ir pārdomāts, bet dzīvokļu īpašnieki tātad ir gribējuši konkrēti šādu te darbu apjomu. Un tobrīd, tad, kad šos projektus realizēja vēl pirmajā valsts atbalsta programmā, tad jau godīgi sekot runāja tikai par ārējām norobežošām konstrukcijām. Šodien mēs runājam, ka vajag nomainīt liftus, vajag nomainīt cauruļvadus, apkures sistēmas, iestiklot loģijas, atrisināt problēmu ar brūkošiem balkoniem un vēl pastiprināt pamatus. Protams, ka tas viss maksās, un tas viss jau maksās nevis 85, bet 250 eiro pa kvadrātu. Jautājums, ko izvēlēsies dzīvokļu īpašnieki, vai viņi gribēs atrisināt visas problēmas, un, kā jau es teicu, var arī apzeltīt, jā, ja naudas pietiek, vai ir gatavi aizņemties un kredīties tādu aizdot. Bet, ja naudas nepietiek, tad mēs esam spiesti domāt un meklēt risinājumus, kā izdarīt pašus nepieciešamākos darbus un padarīt šo projektu ekonomiski dzīvot spējīgu vai ekonomiski pamatot. Bildes no tātad renovētās mājas redzam, ka pirms renovācijas uz fasādes auga vīteņaugi, nu, tagad tie nav. Protams, ka māja ir citas vajadzības un nepieciešamība veikt citus darbus, mainīt cauruļvadus, tātad sakārtot inženieru sistēmas, ko dzīvokļu īpašnieki var darīt, veidojot uzkrājumus un turpmākajos gados, tad, kad jau ir sākuši tātad taupīt, organizēt citu darbu veikšanu. Ja mēs paanalizējam šīs mājas dzīvokļu īpašnieku veiktos maksājumus, tad redzam, ka viena dzīvokļa ar platību 40 kvadrātmetri dzīvokļu īpašnieks gada laikā pirms renovācijas ir samaksājis pa dzīvokļu uzturēšanu nedaudz virs 900 eiro gada laikā pa vienu dzīvokli, kurā ir deklarētas trīs personas. Un tātad pēc renovācijas otrajā gadā mēs redzam, ka šis te maksājums viņam ir samazinājies par 10%. Kā tad šis ietaupījums ir sasniegts? Šeit mēs vēlamies vērst uzmanību, ka nav korekti salīdzināt tikai bankas aizņēmumu un tikai ietaupījumu tātad šī te siltuma enerģija. Jāsalīdzinā arī citi ieguvumi, ko dzīvokļu īpašnieki ir ieguvuši, veicot šo te mājas attīstību.
Nu, un pirmām kārtām tas ir nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojums. Ja mēs runājam par Rīgu, tad šeit būs vislielākais nekustamā īpašuma nodokļa salīdzinājumā ar pārējo Latviju. Un šī ir diezgan zīmīga pozīcija šajā kopējā rēķinā. Pārējie tātad maksājumi, šeit mēs runājam gan par koplietošanas telpu elektroenerģiju, gan par karstā ūdens sagatavošanas izmaksām, kurām bieži vien dzīvokļu īpašnieki nepievērš uzmanību. Tad, kad viņiem piedāvā siltināt mēru, viņi salīdzina divas lietas. Cik būs mēneša maksājums bankai un cik būs siltuma rēķina samazinājums. Saliekot šos divus ciparus, protams, ka nepietiek. Un, protams, ka vienmēr sanāks pārmaksāt. Bet tad, kad salīdzināsim visus maksājumus, kā jau minēja, nekustamā īpašuma nodoklis, koplietošanas elektroenerģija, karstais ūdens, cirkulācijas izmaksas, visi šie maksājumi samazinās. Kā viņi samazinās, jūs varat redzēt šajā attēlā. Un, protams, ka mājas renovācija vai mājas komplekts atjaunošana ir iespēja samazināt turpmākos dzīvokļu īpašnieku maksājumus mājas uzkrājuma fondā. Un ja vidēji mūsu klienti krāja vai mūsu mājas krāja maksā 20-25 eiro centus par kvadrātmetru, tad renovētajās mājās šī vajadzība noteikti samazinās, un es teiktu, ka nav vajadzība krāt vairāk par 7 vai 10 eiro centiem par kvadrātmetru. Nu, protams, ja dzīvokļu īpašniekiem nav citas vajadzības vai citas vēlmes, kas saistās ar mājas uzlabošanu, teritorijas labākārtošanu un tā līdzīgi. Jā, un redzam, ka tātad kopējie dzīvokļu īpašnieku maksājumi pēc renovācijas ir samazinājušies par 10%. Šajā gadījumā. Vēl viena mūsu renovētā māja Finiera ielā 15, kur mēs varam redzēt, ka tātad ir veikta dažu loģiju iestiklošana, bet ne visu. Vēršam uzmanību, ka nav obligāti jāiestiklo visas loģijas, bet nākamajā mājā es jums parādīšu, kā ir iestiklotas arī visas loģijas. Ja dzīvokļu īpašnieki pieņem šādu lēmumu, tad tos darbus var darīt. Ja dzīvokļu īpašnieki nevar vienoties, stiklot visu, tad var atrast risinājumu un tīri tehniski izdarīt kaut ko savādāk. Šādi māji izskatījās pirms renovācijas un šādi viņi izskatās tagad. Redzam, ka māja bija problēmas pirms mājas atjaunošanas ar šuvēm, kur jau ir remontētas šuves pirms mājas renovācijas. Nu, tagad veicot mājas renovāciju, šis jautājums ir sakārtots, un, kā jau minēju, tātad arī loģijas ir iestiklotas tur, kur dzīvokļu īpašnieki to vēlējās. Salīdzinot šīs mājas maksājumus, salīdzinājām 32 kvadrātmetru dzīvokļu, kurā deklarētas divas personas, pirms renovācijas šis dzīvokļu īpašnieks gada laikā par visa tātad dzīvokļu uzturēšanu maksāja 633 eiro. Pēc renovācijas secinām, ka viņš maksā 593 eiro, un kopējie šī dzīvokļu īpašnieka maksājumi ir samazinājušies par 6,4%. Varu piebilst, ka šī dzīvokļu īpašnieks un šajā dzīvoklī deklarēto personu skaits nav mainījies. Ne pirms renovācijas, ne pēc, tātad tas ir tas pats dzīvokļu īpašnieks, kas tajā mājā vienmēr ir dzīvojis. Un arī šeit mēs redzam, ka tātad pirmām kārtām ir samazinājums nekustamā īpašuma nodokli. Rīgas pašvaldība piešķir atvieglojumus renovēto daudzdzīvokļu māju dzīvokļu īpašniekiem. Būvēm, nejauksimo zemi, tieši būvēm, uz 10 gadiem 90% apmērā. Nu un tātad pārējie ieguvumi, kā jūs minēju, karstā ūdens sagatavošanai, karstā ūdens cirkulācijai, apkurēju nākamo periodu remonta izdevumiem. Visās šajās pozīcijās tātad izdevumi samazinās. Šodien bija jautājums par to, vai ir iespēja saņemt atbalstu Altuma programmā mājā, kurā ir malkas apkure un gāzes apkure, tātad kā un kurā dzīvoklī. Mums ir viena šāda māja, kas saņēmusi atbalstu iepriekšējā plānošanas periodā. Tā ir māja Lermontova iela 8. Mājā ir gāzes apkure un tātad šis ir apliecinājums tam, ka mājas bez centralizētās siltumapgādes, protams, var piedalīties šajā Eiropas programmā un saņemt šo atbalstu. Energoaudits tātad tiek sagatavots pēc līdzīgiem principiem, kā tas tiek darīts
tātad mājās ar centralizēto siltumu apgādi, veidlapu, energoaudita veidlapu izskatās precīzi tāpat. Atšķirās tikai metodika, kā strādās energoauditors, kādus datus viņš izmantos un kā mēs visi kopā nonāksim līdz šim rezultātam. Bet šī māja Lermontova iela 8 ir apliecinājums tam, ka mājas bez centralizētās siltuma apgādes var saņemt atbalstu šajā programmā. Šādi māja izskatījās pirms renovācijas un šādi viņi izskatās tagad. Mājām siltinātas ārsienas, bērniem un pagrabu pārsegums, nomainīts jumta segums. Veikta tā, ka cauruļu vadu sakārtošana, varētu teikt, un tātad veikti citi darbi, kas tajā mājā bija nepieciešami. Vēl viena māja, kas ir mūsu arī lepnums, pirmā daudzdzīvokļa māja Latvijā, kur izmantots vēdinājumās fasādes risinājums. Šī māja ir saņēmusi žūrijas atzinību konkursā gada labākā būve Latvijā 2015. Un tātad šī ir tā māja, par ko es minēju, kur ir veikta visu loģiju iestiklošana, veikta visu ārsienu siltināšana, svaiga gaisa pieplūdes vārstu uzstādīšana, var redzēt šajās te vietās. Tā ir svaiga gaisa pieplūde, un šeit arī svaiga gaisa pieplūde dzīvojumās istabās. Veikta bērnu pārsegumu siltināšana, apkures caurvaru nomaiņa, siltināšana. Nu, un citi darbi, kas tātad šai mājā bija nepieciešami. Arī tātad loģiju iestiklošana un arī siltkermeņu nomainot dzīvokļos. Šādi māja izskatījās pirms renovācijas un tā kā labajā pusē tā izskatās šobrīd. Patiesībā, ja nezinātu, ka tā ir tā pati māja, tad droši vien domātu, ka es tev jums rādu kaut ko citu. Un vēl viena mūsu renovētā māja, Brīvības gatvē 300. Māja īpatnējā ar to, ka mājā ir dibināta biedrība. Un biedrība bija tā, kas inicēja faktiski šī projekta īstenošanu, sagatavoja pieteikumu toreiz vēl Latvijas investīciju attīstības aģentūrai, noslēdza finansēšanas līgumu, izvēlējās darbu veicējus, būvniecības uzņēmumu, būvuzraudzības uzņēmumu un patiesībā Rīgas namu pārvaldnieku palīdzību lūdza sarunās ar kredītiestādēm un tātad mēs iesaistījāmies un palīdzējām slēgt šo aizdevumu līgumu šeit biedrība. Un faktiski šī māja ir apliecinājums tam, ka kopā Rīgas namu pārvaldnieku dzīvo īpašnieki var realizēt šos te māju atjaunošanas projektus vai dibinot biedrības un iesaistoties paši šo projektu realizācijā. Vai arī pilnurojot pilnībā visus, tātad visas darbības veikt Rīgas namu pārvaldniekas. Tas ir dzīvokļu īpašnieku ziņā, kuru variantu viņi izvēlās un kuram variantam viņi ir gatavi, jo ne katrā mājā būs šāds, teiksim, pilnurotais pārstāvis, kas būs gatavs uzņemties rūpes par šo māju un ieguldīt diezgan daudz laika, lai kārtotu visas šīs formalitātes, saņemtu finansējumu un tam līdzīgi. Šādi māja izskatījās, tā kā kreisajā pusē jūs redzat, tāda tā izskatās šodien. Māja veikt ārsienu siltināšanu, bērniņu, pagrabu pārsegumu siltināšanu. Tātad sakārtotas inženiersistēmas. Līdz ar to redzam, ka tātad šīs te izmaksas, kā minēju, ir pietuvojušās 150 eiro par kvadrātmetru un arī strādājot pie jaunajiem projektiem secinām, ka nevienmēr pat var iekļauties pieminēt jūs 150 eiro par kvadrātmetru, jo bieži vien mājā mums tiešām daudz problēmu, jārisina balkonu problēmu, jārisina liftu kalpošanas, tātad termiņa pietuvošanās vai jānomaina lifti vienkārši avalodās, sakot. Tā kā šīs izmaksas var sasniegt arī 160, 180 un 190 eiro par kvadrātmetru,
bet vēlreiz atkārtošos, tas viss paliek dzīvokļu īpašnieku ziņā, kurus darbus viņi vēlās veikt un kurus darbus varbūt atlikt uz labākumu laikiem. Pirmām kārtām sāk taupīt un otrām kārtām sāk uzkrāt citiem darbiem. Un, kā jau solīju, pastāstīšu par finansējumu kultūras pieminekļu atjaunošanai. Kultūras pieminekļu atjaunošanai pieejams Rīgas domas finansējums, attiecīgi logu, durvju nomaiņai, lieveņu pandusu sakārtošanai līdz 5000 eiro un nopietnākiem darbiem fasāžu remontam, jumtu nomaiņai, vārtrūmju remontam pieejams domas finansējums līdz 14000 eiro. Nu, pat ir noslēgusies šis te projektu konkurss, un tūdaļ būs jauns projektu konkurss, cik mums zināms, rudenī. Aktīvi sekoju līdzi. Šī ir viena no renovētajām mājām šī projektu konkursa ietvaros. Daudzdzīvokļu māja skolas ielā 25, kam ir ļoti interesanta pieredze ar nu, teiksim, šo te remontdarbu veikšanu ar šo te dalību Rīgas domas programmā, kas noteikti var dalīties pieredzē, tur ir biedrība. Un šī māja šobrīd arī nopietni domā par to, lai piedalīties Altuma programmā un saņemtu finansējumu siltināšanas darbiem, jo šī ir tāda ielas fasāde, kas ir renovēta. Un savukārt mājai vēl ir pārējās ārsienas, ko viņi vēlas sakārtot. Un samazināt arī siltuma enerģijas patērījumu veicot tātad caurvīvadu nomaiņu un tamlīdzīgu darbus. Ja ir jautājumi, tad tos var uzdot siltināšanai terenu pārvaldnieks, var pieteikties arī uz individuālu konsultāciju, un tad klātienē mēs varam pastāstīt sīkāk par šīm te māju atjaunošanas iespējām, piesaistot finansējumu dažādās programmās un tātad pastāstīt arī par mūsu pieredzi un sasniegtajiem rezultātiem renovētajās ēkās.